šīs ir pieci. Un šis ir pilnīgs vakars, un pie mums šovakar ir viesi. Kā jau pirmdienās ierasts, sanāk, atnāk cilvēki un... Atnāk cilvēki. Un atnes sev līdzi piecas mīļas dziesmas, kuras klausās ikdienā. To mēs šovakar noskaidrosim, kādas tad dziesmas Aminatai ir nākušas un ir tūvs pie sirds šajā laikā. Čau, Aminatā! Čau! Klausies! Mēs tikko nospēlējām remix tavai dziesmai Love Injected, šis bija X the Bass. Jā. Tu varētu iedomāties sev diskotēkā, ka pie šitā pilnīgi noroja galva. Nu, norojies no ķēdes un baigi agresīvi dejo. Es domāju, ka noteikti. Man ļoti patīk dejot, un es domāju, ka jā, es noraust jumpas tur. tieši tā kā tam kārtīgā diskotēkā ir jānotiek. Klau, no visām savām dziesmām, kādas tev jebkad dzīvē ir bijušas? Noteikti daudz tu mums neesi vēl parādījusi, daudz visticamāk ir tapšanas stadijā. Love Injected, vai tā ir visvienkāršākā vai vissarežģītākā dziesma, ko tu esi jebkad dzīvē radījusi? Var ielikt kaut kur starp no viegli un ļoti grūti? Emocionāli un viss pārējais, jo mēs šajā tik gadā esam saskārušies ar vienu dāmu no Islandes, ar Bjorku, un viņa teica, ka šitais pēdējais albums, kas viņai bija, viņa esot ārkārtīgi grūtinātas. Jā, bija? Tas esot bijis emocionāli smags. Jā, kā tev bija ar tavu kompozīciju Love Injected? Nu, emocionāli šitā dziesma ir, nu, diezgan grūta, priekš manis tā, lai es viņu varētu iznest līdz skatītājiem, lai tas aiziet. Jo, nu, jādabūt tā sajūta, ka to dziedi, jo tā ir par lielu mīlestību, par piedošanu, par, nu, par ko tādu patiesu un dziļu. Un lai to attēlot, vajag sakoncentrēties un tā, vajag noskaņoties. Ja Love Injected varētu uzzīmēt, kā tev šķiet, kas tas būtu, kāds galā būtu zīmējums? Oi, nu, tas būtu kaut kas tāds abstrakts tāds varbūt. Tāds krāsains, tāds spilgs un tāds, varbūt kaut kādu pleķi. Nu, es gudīgi, es nezinu, man nav attīstīta tā mākslinieckā puse, kas varētu zīmēt vai gleznot, bet nu, kaut kas tāds kā pleķi, varbūt tāda krāsaina. Sarkanā kleita. tev vajadzētu kādu mākslinieku paņemt, nosēdināt un tu viņam dziedi visu laiku, un viņš tikmēr zīmē. Un tad redzēt, kas gal galā sanāks. Klau, divi mēneši palikuši. Stress sāk parādīties? Sāk parādīties, jā. Kad es aizdomāju, ka tiešām palicis tik maz laika un vajag samēģināt, vajag visu, tad jā, bišķīt ir tāds. Bet, nu, mēs gatavojamies, viss būs. Mēs tā kā par Eirovīziju tikko aizsākām runāt visiem tiem, kas tikko pieslēgušies pilnīgam vakaram. Top 5 no Aminatas būs šokar dzirdams. Mēs ar lielāko prieku gribam saprast tās dziesmas, kuras tu izvēlēsies. Esi, vai tu vari nedaudz pastāstīt par Eirovīziju? Mēs jau parunāsim noteikti kādā brīdī, bet par tām dziesmām, ko tu mums esi atnesusi, kā tu izvēlējies tās dziesmas? Un mēs sāksim ar to pirmo FKA Twigs. Tu darpat, kā tu izvēlējies tās kompozīcijas? Nu, tā ir dziesma, kura man patīk šobrīd, kuru es nesen pavisam tikai nesen pamanīju un sāku klausīties. Man ļoti iepatikās tieši tā dziesma. Man vispār patīk šī mākslinieca un viņa stils tāds ļoti tāds... Viņa atšķirās no citiem un man ļoti patīk viņas tie bīti un tas, ka viņa dzied falsetā un man ļoti uzrunājumi patīk. Vienkārši tā skaņa. Nu, man vienkārši tā ir mūzika, ko es baudu. Kur es tur nepiesienu, es tur neklausos tā, ka tur kas tur ir pa instrumentu, kā viņi tur dzied baigi, nu, bet vienkārši es varu atslābināties un klausīties. Klau, kā ir vislabāk klausīties FKA Twigs dziesmu? Tu saki, tu atslābinies, tas noteikti nav pie stūris, tas noteikti nav kaut kur skrienot pa ielu. Tas nav strādājot smagi. Jā. Nu, tas ir vai no ejot pa ielu vai no mājās. Tā vienkārši atnāk mājās un ir kaut kāds brīvs brītiņš, tad es varu ieslēgt un kaut ko paralēli darīt. Nu, redz, kā tūdaļ pat arī dzirdēsim vienotām mīļākajām tagad dziesmām FKA Twigs un Pendulum pilnīgā vakarā pie mūsu ciemos Aminatu, un mēs pavisam drīz būsim atpakaļ. Nu, lūk, kārtīgi vakar mūzika no FKA Twigs un Pendulum. Tā tas saucās tikko Aminatas, viena no mīļākajām dziesmām šajā brīdī. Aminata, klau, uzreiz man ir jāsāk uzdot tev nepatīkamie jautājumi. Varbūt kāds klausītājs atsūtīs jautājumu, kur viņš vēlas tev pajautāt ar mūsu starpniecību. Ko darīs ar backvokālu Austrijā? No ar backvokālu es strādāšu. Mēs strādāsim ar meitenēm un
Mēs jau šodien sarunājam mēģinājums un mums būs. Viss ir procesā. Viss ir procesā, jā. Klau, cik daudz detaļas tu var atklāt no priekšnes un ko mēs varēsim sagaidīt, tad, kad tu būsi Austrijā, kad tev filmēs, tev rādīs viss kaut kur pasaulē apkārt, varbūt pat arī Austrālijā. Cilvēki balsos. Jā, viņi balsos un darīs visu iespējamo. Vai tu var pastāstīt kaut ko sīkāk par savu priekšnes un kas būs tāds pats vai mainīsies, vai tur būs dejotāji liesmu metēji? Jā, es jau iepriekš ieminējos, ka varbūt liesmu metēji. Jā, būs uguns spļāvējis. Nu, ko es varu teikt, ka kardināli nekas nemainīsies un tā koncepcija paliks tāda pati, ka es būšu vien pati uz skatuves, būs trīs bekalkāls aizmugurē un pa lielam es stāvēšu uz vietas un kaut kā vienkārši sakārtošu rokas savas, lai viņas kustās skaisti un aizmugurē būs projekcijas, pie kuras tagad tiek strādāts. Klau, vai tev ir informācija par to kameru, kas būs pašā augšā, tā kā Supernova, būs tev tādu uz skatuves, kas tev no augšas filmēs? Jo tas bija ļoti iespaidīgi. Tas tiešām. To tev vajag obligāti. Jā, es nezinu, bet es domāju, ka noteikti būs. Nu, to vajag. Ja tāds nav, tad nu, saka, ka tu nebrauc. To visi. Saka, nav kameras, es nebraukšu. Nebūs, piecērt kāju un lai viņi un dabūs savu kameru klasēs. Vai tu esi kādreiz jau bijusi Vīnē? Vīnē, tā. Es esmu bijis Austrijā, bet Vīnē es neesmu bijis, ne. Nu, uz Vīnu tu brauks. Jā, es tu esi daudz ceļojis apkārt. Nē, ja godīgi nav pārāk daudz, es esmu ceļojis tikai pa Eiropu. Nu, es biju Austrijā, Vācijā, Čehijā, Polijā, nu, protams, Lietuvā, Igaunijā, bet nu. Kaut kur tepat apkārt. Jā. Vai tu esi jau skatījusies turistu bukletos, ko var Vīnē apskatīt? Jā, kas ir galvenie punkti. Mēs jau ne tikai apskatījāmies, ko var apstīties, bet mēs jau, cik es saprotu, nopirkām biļetes un dosimies uz operu un uz dažādām ekskursijām. Paskat. Laiks tiks izmantots liederīgi. Jā. Labi. Mums tev būs noteikti, mēs tev iedosim uzdevumu, kas tev Vīnē būs jāaizpild priekš pilnīgi vakar. Kādu uzdevumu? Nu, līdz tam mēs vēl tiksim. Līdz tam mēs tiksim. Mums diezgan daudz viss kaut kas vēl šokar jāizdara. Starp citu arī tu piedalīsies mūsu vienā tādā jaunievedumā. Pilnīgā vakarā mēs sākam kolekcionēt cilvēku tādas atbildes uz jautājumiem. Bet tas ir audiovizuālais formāts. Tā ir mūsu pilnīgi vakara laika kapsula, atmiņa kladīt. Mēs tev uzdosim dažāds jautājums. Klau, Aminat, FKA Twigs pirms tam ar pendulumu. Tūdēļ pat mēs klausīsimies kaut ko pilnīgi citu. D'Angelo, viņam ir tāda baigā dziesma, kas saucās Shit Damn Motherfucker. Kāpēc kaut kas tāds? Ko tas nozīmē? Nu, šis dziedātais man arī ļoti patīk. Man patīk gan viņa mūzika, vienkārši kā tie mūziķi spēlē un viņa tembrs. Un šī dziesma man ir mīļākā. Viņa dziesma, tāpēc, ka viņa ir tik ļoti vienkārši, tur ir, kā dzīvē ir, tā viņš uzrakstīja. Nav nekā dubultie morāles standarti, nekas tāds. Nē, vienkārši, kā ir, tā viņš uzrakstīja, tas man patīk, vienkārši. Straight forward, tā varētu teikt. Šit dēmā, nu Aiziet, mēs tūdaļ pat pilnīgā vakarā noklausīsimies dziesmu, ko mums atnesos ir Aminat. Vēl četras, ieskaitot šo te D'Angelo gabalu, starp citu, jā, šis ir pilnīgs vakars. Pilnīgs vakars. Pilnīgs vakars ar visām sakām un visu to, kas te notiekās pie mums Aminatam ar piecām dziesmām. Kārmen Stepano un Magnus Sēniņš pie vadības ruļiem. Klau, Aminat, mums tev tas uzdevums, kas tev bija, par ko mēs te runājāmies pirms brīža, kas tev Vīnē ir jāizdara speciāli priekš mums pilnīgi vakar. Mēs ar tevi sākām runāt par visādām izklaidēm, kas ir saistītas ar karuseļiem un vispārējo, tad fiksi skatoties apkārt, kas tad tur tajā Vīnē ir tāds redzams. Tu jau teici, ka kaut kas jau nopirts, uz operu ir jāiet, uz visādām ekskursijām. Tad Vīnē ir tāda vieta, kas saucās milzīgais Ferris Ritens. Ferris Ritens. The Giant Ferris Wheel un tā laukums. Tas ir tā kā Eye of London, vai ne, Londons acis, tā kā tāds milzīgs karusels, kurš lēnā garā iet un tā kā panorāmas rats. Peizāžu var redzēt. Tieši tā Siguldā demontē vai demontēs. Kaut ko tamlīdzīgi. Tad tavs uzdevums, ja tev sanāk, un mēs ceram, ka tev ļoti sanāks, tev ir jābrauc panorāmas ratā un jākomentē pilnīgi visu, ko tu redzi. Tas ir jāuzfilmē vēl. Tas ir jāuzfilmē. Vēlams ar smieklīgiem komentāriem. Vēlams arī norādīt, ko mēs redzam. Jā, nu tā kā mēs būtu riktīgā turistiņā virtuālajā kaut kādā pastaigā. Tas spēdās, ka man būs bail, ka es izskatīšu un Nē, viss būs kārtībā. Tu tikai neuztraucies, tu tikai jāizpild uzdevums. Jā, labi. Sarunāts?
sārunāts, jā, es cenšos. Klausītāji, jūs esat liecinieki, visi to, kas skat, visi tie, kur skatīsies. Visi tie, kas skatīsies YouTube, arī ir liecinieki šim notikumam. Jā, Aminata ir piekritusi mūsu mazajam uzdevumam. Mēs ceram nesaņemt pretī nekādu uzdevumu no tavas puses. Mēs varbūt varam skatīties, kad tu dzied Eirovīzijā, te pie televizora ekrāniem. Nu, kaut kādā veidā, nezinu kā, bet nu. Kā nopirkt Lietuvā telekarti? Jā. Jā, jā, varam mēģināt. Varam mēģināt. Klau, Aminata, pastāsti par to, kā tev šķiet, kas notiks pēc Eirovīzijas. Vai tu esi domājis par kaut ko tādu? Nu, es domāju, ka es iegūšu pieredzi, kur es vienmēr gribēju iegūt, un tad es varēšu attīstīties tālāk. Nu, dzīve jau neapstājas. Kādi ir nākamie plāni? Nu, koncerti. Es, tā kā man jau būs albums, es gribu padomāt par tādu nopietnu koncertu kaut kādā zālē. Nu, uz to, līdz tam ir jāaiziet. Būtu vēl jāuzstājies par klubiem un nu, kaut kādos mazākos koncertos, bet tas lielākais mērķis varētu būt koncerts. 2015. Gadā, ja? Nu, gribas cerēt, protams. bet nu, nezinu vēl, nezinu. Tas viss vēl ir procesā. Jā. Un skaidrs ir tas, ka no Austrijas Aminata atbrauks atpakaļ. Jā, nekur nepaliks. Tas noteikti. Vajag, kā tev šķiet par, kā tu vērtē to, ka pagājušajā gadā Austrija uzvarēja Eirovīzijā un kas tev sakāms ir par nu, to cilvēku, kurš atnesa Austrijai uzvaru par Končitu? Gan jau kaut ko es lasīju, es domāju. Esi skatījusies priekšnesums. Spriedums jau gan jau arī kaut kāds tev pašai ir. Nu, man liekas, ka balss tam izpildītājiem bija tiešām ļoti labi un tehniski ļoti attīstīti un arī dziesma labi. Nu, tāpēc arī uzvarēja. Viss kārtis sakrit un tu nebija citu variantu. Nu, man personīgi vairāk patika puisi no Armēnijas, bet es jau neatceros dziesmas nosaukumu. You're not the one, viņam bija tā dziesma. Man tas kandidāts patika vairāk, bet nu, tas ir tikai gaumas jautājums. Protams, subjektivitāte. Klau, kā ir ar šī gada dziesmām, kuras viss brauks uz Vīni? Es dzirdēju, kas mūsu kaimiņiem ir. Nē, godīgi un ne. Bookmaker baigi augsti gauņus esot ielikuši. Jā. Ielikuši sarakstā. Kāpēc? Nu, arī tā īsti nav līdz galam skaidrs. Ir abās Baltijas valstīs dueti. Puisis un meiteni. Es savukārt pašaudījos Eirovīzijas oficiālā YouTube kontā un tieši pie Love & Jack tad ir ļoti jauka komentāri. Nu, paskaties, jā. Tev jau atbalst. Lānā un mierīgā galā. Atbalsts Latvijai ir. tas ir svarīgākais. Neviens nesaka kārprast, ko jūs tur sūtat atkal. Tev ir bijis kāds, kas tev pārmet par to, ka tu esi kaut ko tādu darījusi? Nu, pieteikusies Supernovā pēc tam uzvarējusi to un dosies uz Eirovīziju. Nē, nu, pēc uzvaras, kad es uzvarēju Supernovu jau nē, bet kad es tikko pieteicos Supernovai, man pirmais cilvēks, kas pateica, ka tas slikti bija mana tante. Jā. Atpieškam! Nevajadzēja. Ko viņi atbildēja? Es neko. Un ko viņi saka tagad? Tagad viņi priecājās. Nu, klasa. Tagad viss ir super. Tieši tā, kā tam ir jābūt. Jā. Klau, Aminata, kā tev šķiet pirms 9 vakarā, kas ir jādara obligāti? Pirms 9 jau vakarā. Nu, vai tev ir pašai kaut kādi rituāli, kurus tu izpildi, vai kaut kādas vienkārši tādas darbības, bez kurām tu noteikti nevar iztikt? Nu, es pirms 9 vakarā, es vēl laikam neesmu mājās bieži diezgan. Tu kaut kur tā kā mēģini studija? Es nezinu, kur es pavadu laiku, bet laikam piemēram, šeit. Citreiz studijā, citreiz vēl kaut kur, bet nu. Nu, ja es būtu mājās pirms 9, tad es laikam meklēju savu filmu, kaut kādu, ko skatīties. Filmās ir forša mūzika. Jā. Kā tev šeit nākamā dziesma, ko mēs klausīsimies, ko tu mums esi atnesusi no Larū repertuāra, ir bijusi kādā filmā? Man klus aizdomas, ka es īsti nevaru nevienu atcerēties. Ja kāds atcerās, var mums pastāstīt priekšā, vai ne? Es šaubos, es arī nezinu. Nu, redzu. Mēs tūdēļ pat noklausīsimies Aminatas dziesmu, kur viņa mums ir atnesusi. Nu, Aminata, viņa pa... Tu esi kādreiz dziedājusi Larū dziesmu? Nē, es nedziedāju. Tu gribētu padziedāt līdz Larū dziesmai? In jā, for the kill. They say we can love. Bet man liekas sabojas dziesmu. Labi, mēs noklausīsimies, kā viņa izklausās oriģinālā. Pēc tam varbūt Aminata mums atreferēs savā versijā to, kas mums tūdēļ pat dzirdams. Pie mums šajā te vakarā ciemos ir Aminata. Aminata tā meitene, kur ir izvēlēta, kur brauks un pārstāvēs Latvijas valstī tajā milzīgajā konkursā, kur no viskaut kurienes savrauc cilvēku un ņem un dzied. Aminata, vai tu vari parādīt, kā tu iesildīsies pirms dziedāšanas Eirovīzijā? Tagad. Šitā.
pakaļ lūpām, jā, kas vēl jādara ir? Tad ir jāelpo un jāiekustina visa diafragma šitā. Un vēl kaut kas. Un vēl būs tā kā to vingrinājums. Un cik ilgi tas ir jādara? Jā, cik ilgi? Nu, kāds 10-15 minūtes. No vietas. Trīs vingrinājumi. Varbūt vēl kāds ir kaut vēl. Nē, tur būs vairāk. O, vēl kaut kas klāt. Jā. Klau, iesildīšanās, kā tev šķiet, nu, tu pēc profesionāli, cik slikti ir dziedāt, ja tu neesi iesildījies? Nu, tas, nu, vajag iesildīties. Tas ir tas pats, kas sportistiem, ja viņi neiesildās pirms tur kaut kādas skriešanas vai, nu, vienalga. Tad nesanāk. Tad ir tā grūti, tas stīvi, un balsaits jau arī ir muskuļi tie paši, un viņi jāiesild. Klau, tad, kad tev grimē, ko tu dari tajos brīžos? Nu, ja tev jāparādās ir televīzijā un, piemēram, ir jādzied uzreiz, tu iesildies tad, kad tev grimē, vai tomēr tajā brīdī tev vispār domas ir kaut kur pilnīgi citur? Nē, tajā brīdī es sēžu mierīgi parasti, jo nedrīkst traucēt grimētājiem. Nedrīkst motivēt vaļā. Ja es šitādi dziedāšu, man nevarēs. Apspļaudīs spogu, jā. Un nevarēs redzēt. Būs ļoti interesants grims. Jā. Jā, skaisti. Klau, kas ir visbriesmīgākais, kas ar tevi dzīvē, jebkad ir noticis uz skatuves? O, aminēt? Man tad nesen bija tieši. No? Es biju džezi tūrē ar Harry Bašu, un tad es dziedāju dziesmu. Un es aizmirstu tekstu, un pilnīgi tā, ka es neko vietā nevaru izdomāt, un man, nu, pilnīgs tukšums. Tas bija tik nevēkla situācija, ka es dziedu, vienkārši, nu, tur rinda bija. I can give you anything but love. Un tad otro rindu es aizmirstu un dziedu. Un viss. Tā arī. Šitā kā es tikko nodziedāju, tā es arī nodziedāju koncertā. Un es griežu, es skatos uz pienis, uz Harry Bašu, viņš tāds sarkans, tāds spēlē. Bāds, kas notiek. Kas notiek tikko. Ko lai dara, skatos uz pārējiem mūziķiem, viņi arī spēlē. Kā, un izliekās, it kā nekas jau noticis. Un skatīt arī tāds seš. Un skatās viens uz otru, kā tas ir džezs, ja? Tā tam bija jābūt? Jā. Un ko tev pēc tam teica kolēģi? Nu, neko es. Viņi neko neteica pēc tam, pēc šitās dziesas, kad viņi beidzās. Tur teicu, ka kam liekas? Jā. Labi, ja uz skatuves notiek šādi, kas ar tevi skolā atgadījies, tad, kad tu esi mācījusies skolās? Nu, es tagad arī mācos. Nu, kas es, nu, nekas tāds baigi traks nebija, es... Nu, lielākais tavs fails? Nu, man skolā bija bieži problēmas ar smiešanu. Nu, ja es sāku smieties, tad mani izdzen no klases parasti, tāpēc, ka es nevarēju apstāties. Un vienreiz man mūzikas skolā bija tā, ka es spēlēju ansambli kopā ar meitiņu, es spēlēju flautu, viņa klarneti. Un mēs iznākam skatus un sākam smieties. Vienkārši. Tā kā ir eksāmes, tad komisija sēž, bet mēs sākam smieties. Un mums par to samazināja atzīmē. Cik jums novilkas laiku? Vienu balu, man liekas. Nu, vienu balu noņēmu. Mēs tam dabūjām 8 vai 7, neatceros jau. Paskat. Tā. Kas ir visbriesmīgākais, kas ar tevi noticis uz ielas? Uz ielas? Jā, nu tie ir tādi publiskie faili. Nu, kad tev ir apkārt daudz nepazīstams. Apkārt ir daudz nepazīstams cilvēki, tu kaut ko izdari un mēģini aizbēgt projām no viņiem. Ja pakup kaut kā vai nokrits, nezinu, uz zemes, nu tā gadās. Nu jā, tad tā. Ar augstupēšu kurpēm tā. Nesmuki. Nav pieredzes. Nē. Bet nē, tad tu piecelies un tad iztēlojies, ka nekas nav noticis, viss kārtībā taču. Tas bija iestudēts. Saņemies un turpin soļot tālāk. Aminēt, tad nākamā dziesma, kas mums jāatskaņo, ko tu mums esi atnesusi, ir pilnīgi kaut kas tāds, ko neviens vēl nav izdarījis pie mums pilnīgi vakar vēsturē. Neviens nav izvēlējies atnest mums System of a Down dziesmu. No Mesmerize albumu Question. Kāpēc System of a Down? Tāpēc, ka es kādreiz biju drausmīgākā System of a Down fani. Man, es laikam zināju visas dziesmas no galvas, un ar šo dziesmu viss sākās man tā fanošana System of a Down. Bet ir ļoti grūti izdzirdēt visām sistēmas dziesmām tā līdz, jo tur jau Seržs diezgan aktīvi kustina savu muti un vārdu un tā amplitūda diezgan spēcīga. Pie tā es strādāju, es atceros, viņam bija tā dziesma Chop Suey. Jā, Chop Suey, tā ir dūla. Nu jā, bet es varu izdziedāt. Es arī tagad noliekstu. Es varu mēģināt. Uz priekšu? Wake up, wake up, grumish and put a little makeup. Hi's got to wait with the shake-up. Why'd you have the kiss up on a table? Here we go, create another table. You want to grumish and put a little makeup. You want to. Hi's got to wait with the shake-up. You want to. Nu tā. Diezgan autentiski. System of a Down nominācijas izpildījumā, bet tagad ir Question dziesma numur 4.
Tā mums arī noteikti. Tas bija 5 un tas bija System of a Down. System of a Down. Klau, Aminat, pirms mēs sākam atskaļot to pēdējo dziesmu, ko tu mums esi atnesuši šokart, vairākas lietas ir jānoskaidro. Ko nekad dzīvē nevajadzētu darīt Eirovīzijā? Dzirdās šķība. Un tas ir viss, vai tomēr ir vēl kaut kas pieliekams klāt tiem visam? Krist, uzskatās. Jā, paldies Madonna, jāsaka, jā. Pamācī mums visas. Ko vēl? Nu, ko vēl nevajadzētu? Sūtīt slikta enerģija nevajadzētu. Labi, labi, labi. Vai ir kāda dziesma, ko tu nekad dzīvē negribētu dziedāt Eirovīzijā? Nu, es laikam neesmu dzirdējis kaut kādu dziesmu, kas man nepatīk šausmīgi. Nē, es tā nevaru uzreiz izdomāt. Labi, nu nekas, nemocīsimies tev tālāk ar šitiem briesmīgajiem jautājumiem, Klau. Bet tagad gan mums vajadzēs no tevis vēsturei, ja? Vēsturei, Karmen. Mums vēsturei, mums laika kapsulē. Karmen tev uzdos jautājumus, uz kuriem tev būs jāatbild. Tūdaļ pat. Ātri, ja? Visas pēc kārtas. Cik ātriem vēlās? Bet zini, atceries, skolā bija tās atmiņu klādītes, kuras deva pa aplu visiem un aizpildīja, un tad tur rakstīja visādas muļķības un patiesības. Un tad pirmais jautājums ir mīļākais dzeriens. Pipermēt tēji. Mīļākais ēdiens? Šašliks. Mīļākais dzīvnieks? Čūska. Ok. Simpātija? Mans draugs. Mīļākā krāsa? Zeltana. Mīļākais vārds? Cilvēka? Nē, vienkārši vārds. Mango. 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 Vai tev ir arī mīļākā sejas izteiksme? Smaids, jā. Un tu smaidi, tas labi. Mīļākās drēbes vai apģērba gabals? Šort. Un mīļākā skaņa? Lā. Lā, tāpēc, ka absolūti tas, nu, lā, jā. Tāpēc, nē, nu, lā ir pamats. Nu, tā kā. Lā ir lā. Magnus, lā. 440, cik tur tie herci? Laikam tā sanāk. Kaut kā tur bija fiziķi, bija izreikinājuši, un tad it kā mums, tad visiem tiem, kas kaut ko spēlē, liek skaņoties, tad mums lika parasti kaut kā citādāk tur skaņoties, un tad sanāca, ka tas īstais lā esot augstāk nekā viņam jābūt. Ja man atmiņa nevieš šobrīd. Klau, pirms mēs nospēlējam pēdējo, ko tu mums esi atnesus, mums nominēt tevi ir jānovēl absolūti fenomenāli panākumu visā atlikušajā laikā līdz Eirovīzijai, protams, arī pēc tam. Arī Eirovīzijas laikā. Arī, lai tev viss izdodās, lai dabūtu lielāku kausu nekā, nu, lielāku kausu, ja? Lielu kausu. Ko beigās tev iedod Eirovīzijai, ja tu uzvar? Dod kaut kādu kausu, vai ne? Es nezinu. Laikam, ka dod, es domāju, ka dod. Šis ir labs jautājums. Puķis dod, tas ir skaidrs. Mhm. Asaras līst. Jā, prieka asaras dažiem kaut kāda cita veida asaras. Bet, ja ir kauss, tad nu, mēs tev novēlam tādu iegūt savā īpašumā. Nu, protams, milzīgi atbalstu no visiem, kas vien tev var atbalstīt. Un kaut ko vajadzētu no tevis tagad baigi foršo izvilināt ārā, lai tu pasaka kaut ko pavisam skaistu. Ko es varu teikt? Visiem cilvēkiem? Nu, jā, nu. Es novēlu visiem cilvēkiem nebaidīties no saviem sapņiem, un, lai arī cik muļķīgi tie ir. Un vienkārši iet pie sava sapņa un darīt visu iespējumu, lai viņš piepildās. Purvīgi. Nākamā kompozīcija, ko mēs dzirdēsim, ko tu mums esi atnesusi? Ir Bambolero. Kāpēc tā dziesma? Tāpēc, ka tā bija man bērnībā viena no mīļākām dziesmām. Es, kad es biju maziņa, liku kasetes un dejoju mājās. Un tur bija mums Gypsy King kasete. Paskat, Aminata bija pie mums šokar ciemos. Paldies liels, Aminata, ar šo te kompozīciju. Mēs tev sakam tā. Čau. Tiekamies ekrānam katrs savā pusē, visticamāk. Es skatīšos tu. Un, viņa dziedās. Un tu dziedās. Labi, čau. Čau. Tu klausies 5 LV.